Dzirkstošas acis un milzīgs entuziasms. Šādas īpašības piemīt katram no aptuveni 403x3 sajieta dalībniekiem Preiļos. Pasaules latviešu sajietas tur notiek pirmo reizi un tam dots vadmotīvs mūža ritums. Nedēļas garumā dažādu speciālistu vadībā ģimenes apgūst tautas tērpu darināšanu, tautas dziesmu un godu nozīmi, kā arī valodas, kultūras un vēstures tradīcijas. Un plašāka ausma sprukta Kozula no Latgales reģionālās televīzijas. Tā ir liela sirdsdegsme, kas mūs motivē saglabāt un nodot citiem latvisko dzīvesziņu un tradīcijas, stāsta vispasaules latviešu sajieta 3x3 dalībnieki. Preiļu pamatskolā nedēļas garumā dažādās ieviržu nodarbībās un diskusijās vienojas teju 400 cilvēki, viņu vidū arī Airita, kura jau gadu studē Japānā. Atbraucot uz Latviju, uz mājām, uz vienu mēnesi, ir fantastiski, ka te ir pilsēta dzīva. Šobrīd dzīvoju Jaunzēlandē, Hamiltonā, jau 7 gadus, bet tā es esmu no Rīgas. Braucam uz šajieni, uzsūcam latvisko dzīvesziņu, kultūru, un lai tas saglabājas asinīs līdz nākamajam gadam. Tās latviskās baterijas jau tiek uzlādētas tieši šeit. Un tad tas, nu tad tā dzīvo līdz tam nākošam gadam ar visu šito, kas ir uztaisīts un ar visām tām sajūtām. Sajieta galvenais mērķis ir stiprināt latviskas ģimenes, sekmēt to draudzību un kopības izjūtu, attīstīt latvisku kultūru vidi. Šoreiz aptuveni piekdaļa dalībnieku ir ārzemju latvieši. Bija man pirmā valoda, un tā mēs arī runājam mājās. Un mums vienmēr ir, ja mēs runāsim angliski mājās, mums vajag 14-15, mēs vienkārši runājam latviski ar viens otru. Tie svētkos piedalījus, es ar vidējo meitu. Mācījāmies visu dziesmas, mēs esam Īrijas Rietumkrastā un latviešu kūras LV ir Dublinā un tur mēs reizi mēnesī svētdienās braucām uz mēģinājumiem. Katru gadu Latvijā notiek divi šāda veida sajieti. Nu pat vispasaules latviešu ģimenes kopā bija arī Ludzā, bet Preiļos cepļu ģimene tikšanos organizē pirmo reizi. 3x3 cenšas rīkot sajietus vietās, kuras vēl nav uzņēmušas mūsu. Un tas ir ļoti sarežģīti, ja ir 63 sajiet. Šogad ir divi Latgalē, jo tomēr mums ir svarīgi būt austrumos šogad vairāk nekā kādu citu gadu. Mēs ritam cauri visiem tiem notikumiem, kas cilvēku dzīvē ir, sākot no gaidībām, radībām, pirtīžām, atšķirtībām, krustabām, vedībām, pat bedībām. Šīs te zināšanas par latvisko identitāti, par valodu, par kultūru, par tradīciju saglabāšanu, kā mēs mums varam nodot tālāk. Šobrīd es šoju vamzi. Vāmzes ir jaka. Kur nodarēs? Daudzinājumā ir tāds svinīgs pasākums parasti nometas noslēgumā, kur visi sapošās savās godu drānās. Tā kā sajieta tēma ir mūža ritums, daudzinājums būs veltīts cilvēka mūža galvenajiem godiem, jo īpaši bedību tēmai. Nākamgad latvieši no visas pasaules sajietos tiksies Koknesē un Limbažos. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.